tāda punkti par 5. raundu. Komanda Pērkons 3 punkti. Komanda Palādes Proteigums 2 punkti. Komanda Kolosāli 4 punkti. Tā otra komanda 3 punkti. Galvenais ir 4 punkti. Milēdīs plus 3 – 3 punkti. Digestions 3 punkti. Duži plus 1 punkts. Team Secret 4 punkti. Vienos vārtos 3 punkti. Visas ir 1 punkts. Komanda Spīdīša 2 punkti. Un komanda Taisnība 3 punkti. Sastais raunds mums ir vizuālais raunds. Un pavisam vienkārši tās raunds nosaukums ir Mīs punkti. Tas ir tieši tik vienkārši. Jūs redzēsiet, septiņas putnes bildēs, un jums jāmasāk skatās savu šo putnu. Vēlējās atzīmēt, ka jums nav jānorāda, nu, ja tur ir, piemēram, stārts, ka tas ir melnais stārts, vai kaut kas tāds, jūs varat vienkārši atzīt stārts, tā kā tas ir jums uzdevuma atvieglojums. Un tātad pirmais putnes.